Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 13. Nodaļā, kur sākot ar 8. Pantu tā ir rakstīts. Nepalieciet nevienam parādā neko citu kā vien savstarpēju mīlestību. Jo kas otru mīl, ir piepildījis bauslību. Jo baušļi nepārkāp laulību, nenogalini, nezodz, neiekāro. Un ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi kopā izsakāmi šajā vārdā – mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīlestība tuvākajam ļaunu nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam, esi ar mums kopā arī šajā brīdī. Dod mums garu no sava gara, ka mēs varam dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ir daži tādi apustuļa Pāvila vēstuļu fragmenti, par kuriem gribas sacīt, ka ja vien cilvēks līdz galam spētu satvērt to, kas šajos dažos vārdos tiek pateikts, tad ar to vien viņš vai viņa jau būtu sapratuši visu kristīgās ticības saturu. Jo kā daudzās citās jomās, arī teoloģijā ir salīdzinoši viegli aiz kokiem pazaudēt mežu. Proti, aiz daudziem dažādiem jautājumiem, par kuriem mēs varam runāt un par ko varbūt arī vajag citas starpā runāt un lasīt Bībelē, ir tik viegli pazaudēt no redzesloka tos lielos pamatprincipus, uz kuriem visa pārējā ēka balstās. Un tad kādreiz gadās tā, ka cilvēks ir labi informēts par visādām blakus tēmām, bet kā reizi galvenais ir tā pēdiņās veiksmīgi paslīdējis garām. Tad lūk, tikko dzirdētais fragments no Romiešu vēstules 13. Nodaļas ir tas, kas mums sniedz dažos kodolīgos vārdos. Apustuļa Pāvila un līdz ar to visas kristīgās ticības – ētikas un morāles pamatprincipus. Jā, šeit apustuls runā par šodien tik bieži piesauktajām kristīgajām vērtībām. Bet viņš to runā, par to runā ļoti neparasti. Viņš to dara drosmīgi, kā to spēj darīt tikai cilvēks, kam ir pilnīgi iekšēja skaidrība šajos jautājumos, un kurš tieši tāpēc var atļauties lietas noformulēt tādā mazliet neierastā, bet tieši tāpēc ļoti pamodinošā veidā. Mūsu latviešu tulkojumā tā varbūt mazliet neveikli skan šie pirmie vārdi. Nepalieciet nevienam parādā neko citu kā vien savstarpēju mīlestību. Es nezinu, kā tas ir jums, bet man liekas, ka palikt parādā nav labi arī tad, ja ir runa par mīlestību, vai ne? Vai tad mīlestības drīkstu tā ņemt un neko nedot pretī? Vai mīlestības parāds ir labāks par naudas parādu? Un tā vien liekas, ka Pāvils saka, nu tad neko citu nepalieciet parādā, bet nu mīlestību to droši palieciet parādā. Bet nu, protams, ka lietas būtība ir pavisam cita. Un es domāju, ka šeit tulkotājiem pat īsti nav pieticis drosmes. Tā līdz galam pateikt to, ko šeit apustuls Pāvils paziņo. Jo tie ir šokējoši vārdi visiem, kuri vēlas no kristietības izveidot kādu morālas mācību. Iedomāties, ka kristietība ir tāda daudzu dažādu likumu, tādu farizeisku noteikumu kopums. Jo tas, ko Pāvils pasaka, mazliet citiem vārdiem pateikts,
ir ļoti skandalos. Viņš saka, nevienam nekas cits no jums nepienāks, kā vienīgi mīlestība. Vai vēl savādāk sacīt, vienīgais jūsu pienākums, nu šis parāds, tātad šis pienākums, vienīgais jūsu pienākums iepratīt citiem ir mīlestība. Neko citu jūs neesat parādā. Šī ir tā lieta. Un viņa doma tad nostiprina tālākie vārdi, kas ir vieni no svarīgākajiem visā jaunajā derībā un Bībelē kopumā, kad viņš saka, tas, kas otru mīl, ir piepildījis bauslību. Jā, redzēt, stāsts ir par to, ka aiz kokiem, proti aiz šiem dažādajiem baušļiem un norādījumiem, kurus mēs lasam dažādās Bībeles vietās, ir tiešām iespējams pazaudēt mežu, proti to īsto mērķi, ko tad Dievs no mums sagaida. Kāpēc viņš mums ir devis savus baušļus? Vai viņu interesē vienkārši kaut kāds abstrakts, pareizais dzīvesveids? Viņam vienkārši kaut kā patīk dažas lietas labāk nekā citas, un tad viņš mums ir devis norādījumus. Viņam patīk viens apģērbs, nevis cits apģērbs. Varbūt tā problēma ir tajā, ka Dievam nepatīk noteiktas cilvēka ķermeņa daļas vai izpausmes, vai radītājs un vienkārši varbūt nožēlo kaut ko no tā, ko viņš ir radījis. Un es domāju, jūs jūtat, cik absurdi ir un cik absurdi izklausās šādi vārdi. Un tomēr nereti cilvēki baušļiem tā arī pieiet, kā tādiem akmenī iekaltiem, nesaprotamiem Dieva norādījumiem, kurus nu atliek vien akli pildīt, jo to dziļākā jēga mums labākajā gadījumā ir noslēpama un sliktākajā gadījumā pilnīgi nesaprotama. Tad lūk šie apustuļa Pāvila vārdi ir kā tāds spožas gaismas stars, kā viena tīra ūdens malks. Vienīgais jūsu patiesais pienākums Dieva un cilvēku priekšā. Vienīgais, ko drīkst un gaida no jums Dievs un cilvēki, ir mīlestība. Un Pāvils to saka, tāpēc, ka viņš pazina, kā mēdz gadīties, cik ļoti viegli šo lielo Dievu mērķi aizstāja visādi sīkumi. Un Pāvils ir ļoti nodarbināts par to, lai mēs neļautu sevi piekrāpt un iejūkt jūgos, no kuriem Kristus mūs ir atbrīvojis. Viņš saka ļoti skaidri, tas, kurš mīl savu tuvāko, ir piepildījis bauslību. Drosmīga vārda, vai ne? Un Pāvils tos nostiprina ar visu tālāk sacīto. Viņš saka, jo baušļi nepārkāp laulību, nenogalina, nezodz, neiekāro. Un ja ir vēl kāds cits bauslis, un tādu ir daudz, tie visi ir izsakāmi kopā šajā vienā vārdā. Mīli savu tuvāko, kā sev pašu. Un izrādās, starp citu, ka tā nav nekāda jauna mācība, tā nav 21. Gadsimta izlapušo teologu mācība, tāpat nav apustuļa Pāvila mācība, bet tie ir paši svētie raksti, kas to mums ir apliecinājuši. Bauslis mīli savu tuvāko, kā sevi pašu, ir atrodams jau vecajā derībā. Jautājums tikai, kāpēc mēs to nedzirdam vai negribam dzirdēt. Pāvils zināja kādu atbildi arī uz šo jautājumu. Mēs neliekam mīlestību visa pamatā, tāpēc, ka daudz vieglāk ir darboties ar visiem šiem atsevišķajiem norādījumiem un baušļiem. Kaut arī to varētu būt diezgan daudz pēc skaita, tas tomēr ir vieglāk nekā atdot visu savu sirdi otram cilvēkam vai kaut vai Dievam. Taču Pāvils to zināja no savas rūgtās pieredzes, ka tu vari izpildīt 1000 priekšrakstu, tu vari būt nevainojams visādā ziņā un vienalga būt naidā ar Dievu un vajāt tos, kas Dievam pieder. Kā tā var būt? Ka tu vari ievērot 1000 sīkus, precīzus baušļus, bet tas nenodrošina, ka mani tas otrs cilvēks patiešām interesē
ka es tiešām gribu otram labu. Bet savukārt, ja tas otrs cilvēks man būs mīļš, tad es nedarīšu viņam pāri arī tad, ja nevienā grāmatā nebūs rakstīts, ka šī lieta ir aizliegta un to nedrīkst darīt. Es arī jūs jūtat, kāda tā ir liela uzskatu revolūcija. Ka nevis cilvēks ir radīts baušļu pildīšanai, bet baušļi ir doti cilvēkam. Vēl vairāk, nevis es esmu kritērijs tam, kas ir pareizi. Un manam tuvākajam nāksies vienkārši rēķināties ar maniem reliģiskajiem uzskatiem, jo es zinu, kas ir pareizi. Viņam sāp no tā, bet tas nekas, es zinu, ka man ir taisnība. Nē, izrādās, tas mans tuvākais ir kritērijs tam, kāda ir jābūt manai ētikai, manai bauslības interpretācijai un beigu beigās maniem reliģiskajiem uzskatiem. Jo vienīgais pienākums, kuru patiesībā Dievs no manis sagaida, ir mīlestība. Mīlestība pret tuvāko. Šādā griezumā mēs varbūt varam saprast arī citus apustuļu Pāvila vārdus, kad viņš vairākās vietās raksta apmēram tā, ka cilvēks nevar tikt taisnots caur bauslības darbiem. Un tas, ko viņš ar to domā, ir, ka ārēji ievērojot baušļu prasības, mēs ne tuvu vēl neesam sasnieguši tādu dzīves veidu vai stāvokli vai lietu uztveri, kādu Dievs no mums sagaida. Jo kas tad ir baušļi? Tās ir tikai akmenī iekaltas zīmes, kuras norāda uz dzīvu īstenību. Kādai tad apmēram vajadzētu izskatīties dzīvei, kuru vada interese vienam par otru, par mūsu tuvāko, par viņa labklājību. Apustuļa Pāvila izpratnē visa kristīgā dzīve izriet no apziņas, kas mēs esam un par ko mēs esam kļuvuši Dievu priekšā, pateicoties tai Dieva žēlastībai, kas mums ir dota Kristu. Mēs apzināmies sevi Dieva mīlētus, un tāpēc mēs gribam mainīt savu attieksmi arī pret citiem. Tas ir, kas ir kristietis. Viņa sirds ir piedzīvojusi mīlestību, viņš grib to līdzdalīt ar citiem. Pat, ja tur nekur nav sacīts, ka man tas ir jādara, es to gribu darīt. Pat, ja nekur man nav aizliegts darīt pāri, es nedarīšu pāri. Ne tāpēc, ka likums, bet tāpēc, ka mīlestība to prasa. Darbi izriet no šīs ticības, no uzticēšanās un mīlestības, nevis otrādi. Ar ārējiem baušļiem var panākt ārējus rezultātus. Un te mums jāsaka, tās ir lielākās lamatas. Jo, redziet, tie rezultāti, ko cilvēki panāk, tad, kad viņi ar gribas spēku mēģina pildīt baušus, ir tādi ļoti iespaidīgi, ātri uzskatāmi, ka tu redzi tādu cilvēku, kurš tur pa gabalu jau ir svēts. Tev liekas, nu tas nu gan ir līmenis, ar to tiešām varētu lepoties. Vai, piemēram, kad cilvēks varētu sacīt, ziniet, es neesmu pārkāpis nevienu bauslu. Tas skanētu kā ļoti liels sasniegums. Bet vēlreiz, apustuls Pāvils mūs brīdinātu, ka tu vari nebūt pārkāpis nevienu bauslu, un tomēr tu vari būt pārkāpis visu, tieši tāpēc, ka tavs vienīgais patiesais pienākums bija mīlestība. Un ja tās tev nav, tad tavs šķīstais vai svētais dzīvesveids ir vienkārši liekulība, tā ir tava aizraušanās, līdzīgi kā cilvēki aizraujās ar saniem tērpiem vai citām dīvainām lietām. Nepārprotīsim. Pāvils, protams, necīnās ar baušļiem, it kā tie nebūtu svarīgi. Baušļi ir ļoti labs enkurs, kas neļauj mums pārāk sākt fantazēt par to, ko nozīmē mīlestība un ko nozīmē mīlēt savu tuvāko. Arī tā kādreiz gadās. Cilvēki saka, jā, brīnišķīgi, vienīgais, ko Dievs no manis sagaida, ir mīlestība. Un es šo cilvēku ļoti mīlu, tāpēc es darīšu visu, kas man ienāk prātā.
Vai mīlestības dēļ es drīkstu nodot un sāpināt? Pāvils atbildētu ļoti skaidri – nē. Un viņš pats paskaidro – mīlestība, mēs varētu sacīt īsta mīlestība, tuvākajam ļaunu nedara. Tāpēc vai tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Un es vēlreiz gribētu sacīt, ka šie ir viena no svarīgākajiem jaunās derības vārdiem par ētikas tēmu. Bauslības piepildījums vai tātad saturs, tas mērķis, tas telos piepildījums, kāpēc bauslība ir dota, ir mīlestība. Un kāpēc mēs lietojam šo vārdu? Tas ir tāpēc, ka mīlestība tuvākajam nedara pāri. Nu, kā var vēl vienkāršāk, vēl skaidrāk lietas pateikt? Kad es lasu šo tekstu, mēs varam šķiet tikai brīnīties, cik ļoti skaidri Pāvils lietas ir formulējis. Bauslības mērķis ir mīlestība. Bet kas ir mīlestība? Tā ir dzīve, kurā es nedaru savam tuvākajam ļaunu, kurā es viņu nesāpinu un neievainoju. Lūk, tas ir mērķis. Nevis, ka es sava tuvākā vietā dzīvoju. Nevis, ka es viņam daru to, ko es gribu. Bet es nedaru viņam to, kas viņam traucē dzīvot. To nozīmē mīlēt. Ļaut otram būt. Lūk, tas ir mērķis, kas ir arī pareizas Dieva likumu interpretācijas kritērijs. Visi baušļi ir jāskaidro un jādzīvo, protams, bet jāskaidro tā, lai mans tuvākais tiktu pasargāts no ļaunuma. Jo mīlestības kritērijs atkal nav manas sajūtas. Es mīlu, man ir labi, tā tad es daru visu, ko es gribu. Nē, kritērijs ir mana tuvākā sajūta. Lūk, ja mana tuvākā sajūtas ir mans kritērijs, tad es mīlu. Un tad es esmu tāds, kādu Dievs grib mani redzēt. Tādā veidā Pāvils pasaka, ka kristietis ir pilnīgi brīvs no farizejiskas verdzības tādiem likumiem, kuri sen jau ir ārpus sava konteksta. Un atkal nedomājiet, ka tā ir jauna lieta. Kristieši jau pirms 2000 gadiem ir atteikušies no ļoti daudziem vecās derības likumiem, kas saistās ar ceremonijām, ar diētām, ar viņu likumdošanu. Toreiz kristieši sacīja, ir sācies jauns laikmets. Kristus mums ir atnesis jaunu līmeņu izpratni par Dievu. Kristietis ir brīvs. Un kungs pār visām lietām. Bet vienlaikus viņš, protams, ir arī kalps, jo viņa sirdi vada mīlestība. Nevis likumi, bet mīlestība. Mīlestība, kura nav izdomāta, kura nav egoistiska, bet kas patiešām rūpējas par otru. Mīlestības parāds ir neatdodams un nepārtraukts. Tādā veidā Pāvila vārdi tiek savienoti vienotā veselumā. Mūsu vienīgais parāds ir mīlestība, no tās mēs esam cēlušies, pateicoties tai mēs esam, un to Dievs no mums sagaida. Baušļi un citi svēto rakstu vārdi mums palīdz skaidrāk atšķirt, kas ir vai nav mīlestība, kāda ir mīlestība, ko Dievs no mums sagaida. Un visi baušļi rāda vienā virzienā, skaties uz to, kas notiek ar tavu tuvāko, nevis ar tevi. Un tomēr neviens bauslis nevar izsmelt to, ko gars no mums sagaida. Šo mīlošo attieksmi vienam pret otru. Un te nu mums ir vēlreiz jāuzsver, ka mīlestība cilvēka sirdī nerodas no cilvēka paša. Vienīgais īstenais mīlestības avots ir Dievs. Un mēs labākajā gadījumā esam šīs patiesās gaismas atspulks. Un tas nozīmē, ka mums nevajadzētu pat iedomāties, ka mēs varam paši šo savas mīlestības parādu citiem nomaksāt. Ja mēs varam mīlestības parādu nomaksāt, tad tikai ar to bagātību, ko mums dod Kristus klātbūtni un svētā gara spēks.
Te jūs atkal varat saprast ļoti daudz teikumus Pāvila rakstītajā, ka mēs topam izpirkt, mēs maksājam ar svešu naudu, ja tā drīkst sacīt. Proti sapratuši, ka bauslības piepildījums ir mīlestība, mēs apzināmies savu vājumu. Redziet, ja mums būtu jāizpilda tikai baušļi, nu kaut vai 613, cik viņi tika saskaitīti, tad mums būtu tāda naiva cerība, ka nu grūti uzdevumi, protams, tas ir grūts uzdevums, bet nu mēs varam mēģināt. Nu 613, nu kaut kā var mēģināt aptvert. Bet mīlēt. Tanī brīdī mēs saprotam, ka ir vajadzīga pārvērsta, brīva, pāri plūstoša sirds. No tevis var visu kaut ko pieprasīt, tikai ne mīlestību. Jo mīlestība ir kaut kas, kas dzimst mūsu dziļumos. Un tad mēs saprotam, kāpēc mums ir vajadzīgs Kristus, kāpēc mums ir vajadzīgs Dievs, lai mēs varētu būt viņa līdzības nesēji. Mūsu patiesais uzdevums ir turēties pie Kristus, pie šī svētā gara vai mīlestības gara avota. Jo mīlēt var tikai tāds cilvēks, kurš pats tiek mīlēts. Mēs par šo visu domājam adventa laikā. Un tad mēs sakam, Kristus ir nācis, lai mūs izglābtu. Un tā ir liela taisnība. Bet vai mēs esam aizdomājušies, kādā veidā tas notiek? Kā tad viņš mūs izglāba? Un evaņģēlijs saka caur savu klātbūtni. Un tad jūs jautāsiet, ko tas nozīmē. Un evaņģēlijs jums atbildēs. Tas nozīmē, ka viņā Dieva mīlestība kļuva ļoti konkrēta. Kad viņš runā, tad runā tēvs, kas ir debesīs. Kad Kristus piedod, tad piedod arī Dievs. Kad Kristus ir klātesošs maizē un vīnā, tad klātesošs ir arī mūžīgais Dievs. Lūk par ko stāsts. Kristīgā ētika nav baušļu lieta, tāpat nav vērtību lieta, it kā kāds varētu vērtības vienkārši pakārt gaisā un īsteno. Kristīgā ētika ir dzīves veids, kas rodas no tā, ka tu esi iepazinis kādu, kam tu neesi vienaldzīgs. Mēs uzticamies tai mīlestībai, ko Dievs mums ir parādījis Kristu, un tāpēc mēs esam kopā baznīcā, jo mīlestības piepildījums ir Kristus. Bauslības piepildījums ir mīlestība, bet mīlestības piepildītājs, ja gribat, mīlestības īstenotājs ir Kristus. Caur viņu, no viņa, uz viņu ir visas lietas. Tāpēc es jūs aicinu atmetīsim uzreiz centienus tā vienkārši, paši savā spēkā mīlēt. Mīlestības bauslis nav viens no baušļiem, kur mēs teikt, vai cik labi. Nav 613 jāpilda, tikai viens. Brīnišķīgs, brīnišķīga ekonomija. Nē. Jo mīlēt pašiem no sevis, tas nozīmētu kļūt par dieviem. Jā, jā. Tas, kurš var mīlēt tā vienkārši pats no sevis, ir līdzīgs dievam un ir otrs dievs. Tāpēc atmetīsim šos mazos mērķīšus. Atmetīsim šo iedomu, ka Dievs no mums sagaida nedaudz. Nē, Dievs sagaida ļoti daudz. Viņš grib, lai mēs esam viņa bērni un viņa līdzības nesēji. Un tāpēc vienīgais, ko mēs īsti varam darīt, ir gan šajā dievkalpojumā, gan īstenībā, jebkurā dzīves vietā un brīdī, kur mēs esam. Mēs varam vienkārši, tad, kad mēs par to atceramies, nodoties sirds lūkšanai. Mēs varam nodoties sava sirds tieksmei pretī Kristum, kur mēs viņam sakam, es vienkārši vēlos būt ar tevi kopā. Es bez tevis esmu tukšs un savs, bet ar tevi es spēju visu. Pieņem mani, ļauj man sajust tavu klātbūtni. Es ticu, ka tu esi klāt visur, kur tiek sludināts tavs evaņģēlijs, visur, kur tiek svināts tavs mielasts. Kristu, esi ar mani. Palīdzi man sajust un piedzīvot tavu pieskārienu. Es gribu tev piederēt. Un tā mūsu dvēseli sāk kādu svarīgu sarunu. Un šī saruna
mūs paēdina, šī saruna mūs piepilda, šī saruna mūs iepriecina. Un skat, it kā bez piepūles, ne jau vairs savā, bet patiesībā šīs Kristus klātbūtnes un tuvuma spēkā. Pēc brīža mūsu dvēseli atgriežas ikdienas ceļos, un nu jau ir pārveidot. Es vairs neesmu tukšs, es esmu piepildīts. Es esmu bijis kopā ar kādu, kurš mani mīl. Esmu to pieminējis un atcerējies, un tam ļāvies. Un nu man ir ko dot arī tiem, kas ir man līdzās, jo mans trauks ir pilns. Tas ir, kas ir kristieša aicinājums. Savu trauku vienmēr nest pie Kristus, lai viņš to piepilda ar saviem vārdiem, ar savu mistisko klātbūtni, ar savu svētību. Un tad, kad trauks ir pilns, tad apustuļa Pāvila vārdi liek gavilēt. Bauslības piepildījums ir mīlestība. Tātad man ir jādara vien tas, ko mana sirds man liek. Tā sirds, kas ir pilna ar Kristu. Āmen.